Individuāli. Visu, ko var uzsildīt. Vispār ir patrīdīgi tādo braucienu, lielo kalkulīti, lielo pavārnīti, kādīgi skarpi kāpostus, saliet sautējumu, vēl kādu konzervis piegāžu klāt. Šitā dāgaļa cepnēm. Nodedzini vispirms to, kas pērnās vasara šašlikiem palicis. Ko Mērfijs atkal teica? Tas bērs ir apdzīvā sali. Mums vajag apakšā sali. Man jākāvīt. Tas ir normāli. Tas jā. Jā.
Ai, būs tas. Diezgi. Šis šos ir skatījās. Jūs trīt tā gribētu? Vai ņemēt laiku? Jā. Tāpēc tu man piepiešu, ka tāpēc es atrodinu nešķi kursu. Kā mēs tās te rakstu? Eroni. Es esmu vīls, man viss ir vēl. Jau jau vienu vajag. Come on. Jā. Dabūj, ejam. Okay. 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 Okay.